Dienu pirms Raimonda Paula un Jāņa Petra mūzikla Kerija retrospekcija pirmizrādes Latvijas Nacionālā teātra aktieru vestibilā valda nervoza un gaidu pilna gaisotne. Iesūdējuma režisora Kaļina Poļiščuka aktieriem dod pēdējos norādījumus, daži uzlaiko jaunos tērpus un spogulī novērtē, kā tie izskatās. Vēl kāds nolēmis pārtraukumu izmantot īsais naudai. Pati režisori gan neko pastāstīt par jaunu iestudējumu nevarēja, jo teica, ka viņai pagaidām neesot nevienas sakarīgas domas. Savukārt izrādes aktieri sarunā ar dienu neslēpa, ka darbs bijis ilgs, grūts, smags un sarežģīts. Kad viss jau savēlkās kopā, tad tā skatītājiem tas izstīsies viss tā, manuprāt, izstīsies tā līgani, viss ritēs, viss notiksies tā viegli, manuprāt. Protams, neskatoties uz to, ka diezgan smags sižets. Teātris kopā ar kino, tagadni kopā ar pagātni un nākotni un sapņi un īstenība un to visu savilkt tā, lai cilvēki saprastu un sajustu tās mūsu emocijas. Tas ir ļoti sarežģīts, smalks darbs. Izrāde ir stāsts par Keriju, naivu, cerību, filmu meiteni, kura no mazpilsētas ierodas filmu Mekā Holivudā, lai iekarotu sapņu pasauli. Pirmā mīlestība, pirmā vilšanās, pirmās uzvaras un sāpes, bet tikai spīts un sīkstums palīdz sasniegt mērķi, Kerija kļūst par aktrisi. Kā teica iestudējuma veidotāja, mūzikos ir atmiņas un atklāsmes, liktenīgas kaislības un piedzīvojumi, un pierāda vien to, ka ne visi dzīves mērķi un ideāli ir piepildāmi. Teātra direktors Ojārs Rubenis neslēpj lepnumu, ka biļetes uz šo sezonu ieplānotajām 12 Kerijas izrādēm jau izpārdotas, bet Kerijas skatuves būs atkal rudenī. Tomēr mums izdevās pierunāt Paulu pēc 30 gadiem to taisīt, jo viņš ir mūsu Lloyds Webers. Lai viņam viss labie gari stāv klāt, bet gadrā ziņā tā mūzika ir skaista. Un otra lieta, man liekas, ka ir forši, ka režisorei ir izdevies pagriezt savādāku skatījumu. Una Griškeviča, Jānis Palkonieks, Diena TV. Tagad ir par vēlu, es esmu šeit kopā ar jums.